Mēs varam būt aizņemtākie cilvēki, kas dzīvo ļaužpilnā pilsētā, strādā lielā kolektīvā un kuriem piesako tūkstoši. Tomēr tajā visā pa vidu justies vien, nesaprasti un vientuļi. Un vienalga, vai tu esi ekstraverts vai introverts, un cik aktīva ir tava sabiedriskā dzīve, un ka draugi tevi apskauž par to, cik labi tu izskaties un ko vien tu var atļauties. Un vienalga, ka tava laulība citiem no malas šķiet ideāli, jo tikai tu pats zini, cik vientuļš tu reizēm jūties, nespējot saprast sevi, un kur nu vēl atrast ceļu pie otra. Virspusējas attiecības pie vīna glāzes, noreibšana jaunās attiecībās ir plāksters, kas palīdz, bet tikai uz mirkli, jo mēs zinām, ka esam kas vairāk, un mūsos ir slāpes pēc kaut kā īsta, patiesa un nemainīga. Pēc kāda, kurš izprot mani un pieņem tādu, kāds esmu, kurš nenosoda, nekad nenodod un nepamet. Pēc kāda, kura priekšā var drosmīgi atklāt savu būtību, un ieskatīties arī otru sirds dziļumos, no sirds uz sirdi. Un tad viņa mīlestībā atplaukt kā krāšņs zieds visā savā skaistumā. Jā, tu man saprati pareizi, tāds ir tikai viņš, un viņam nav neviena līdzība. Viņš tevi mīl ar mūžīgu mīlestību, un viņš ir apsolījis, es būšu ar tevi ikdienas līdz pasaules galam. Tāpēc neuzliksim saviem mīļajiem nepanesamas nastas, sagaidot, lai viņi apmierina tās iekšējās pamatvajadzības, kuras var apmierināt tikai sadraudzība ar Tēvu caur Jēzu Kristu. Mīļie, dzīvē ir lietas, kas ir svarīgākas par pašu dzīvi, un tev ir tiesības to piedzīvot. Tāpēc droši iepazīsti Jēzu, un arī draudze prieka vēsts var kļūt par tavām otrajām mājām.